Ar kampaņu Turpmāk labāk autotransporta direkcija cer popularizēt pārmaiņas, ko nesis jaunais pasažieru pārvadājumu konkurss. Direkcija uzsver, ka vietās, kur iepirkumu izdevies novest līdz galam un 10 gadu līgumu ar pārvadātājiem noslēgti, vidējais autobusu vecums ir 2,4 gadi, līdzi nākušas dažādas ērtības, piemēram internets, kondicionieris, maksāšana ar karti. Tomēr ieguvums aizēnojuši dažādi skandāli un tas, ka pārvadātāju izraudzīšana turpinās jau 3 gadus. Īstenībā šis trešais gads kopš 19. Gada beigām ir ļoti mokoši tādēļ, ka mēs nevaram plānot nekādus turpmākos kapitāla izdevumus, respektīvi nekādas investīcijas. Arī šoferi nāk un prasa, kas būs pēc gada, kas būs pēc dažiem gadiem, arī viņi veido tomēr savu dzīvi. Un arī tur ir tā nezinu. Trīs gadu laikā vairākos konkursos izdevies atrast pārvadātājus 9 maršruta tīkla daļām. Savukārt atlikušajās 7 daļās, jeb aptuveni pusē Latvijas teritorijas, atkārtots iepirkums tika izsludināts pērn maijā, piedāvājumi bija jāiesniedz līdz augusta beigām. Taču rezultāti joprojām nav. Pārvadātāju asociācijas vadītājs uzskata, ka turpināt konkursu vairs nav jēgas. Šāds energoresursu cenu kāpums nebija vēl pat domās līdz ar to, būtībā visi šie piedāvājumi īsti nav atbilstoši esošai situācijai. Kā arī jāņem vērā fakts, ka vairāk kā 9 mēneši jau šobrīd pasūtītājs vēl nav devis izvērtējumu šiem tā iesniegtiem piedāvājumiem un ir beigušās arī šo piedāvājumu garantijas. Autotransporta direkcijas vadītājs stāsta, ka cenu kāpumu iepirkuma komisija ņēmusi vērā, un tieši tas arī iepirkuma aizkavējis. Direkcija visiem pretendentiem pārprasījusi, vai piedāvātās cenas aizvien ir spēkā. Visi atbildējuši, ka jā. Iepirkuma komisija vērtēja šo pamatotību atbilžu, finanšu piedāvājumu dzīvotspēju, un tas paņem laiku, jāņem vērā, ka ir 55 piedāvājumi. Līdz šim lielākā ieguvēja pēc maršrutu pārdales ir bijušajam VDK darbiniekam un Latvijas gāzes padomes loceklim Jurim Savickim gandrīz pilnībā piedrošā firma Nordeka. Tā pasūtījuma apjoms ir tuvu vienam pretendentam maksimāli atļautajiem 15 miljoniem kilometru gadā, nepilni 13,7 miljonu kilometru. Tālāk seko bijušā premjera Andras Čēles un politiķa Aināra Šlesera ģimeņu locekļiem daļai piedrošā firma Liepājas autobusu parks ar 10,5 miljoniem kilometru. Savukārt trešajā vietā ir SIA Latvijas sabiedriskais autobuss ar 4,6 miljoniem kilometru gadā. Latvijas sabiedriskais autobuss ir viens no uzņēmiem, kas iesniedz piedāvājumu pasažierus pārvadāt visās 7 atlikušajās maršruta tīkla daļās. Turklāt izredze savu tirgus daļu palielināt uzņēmumam ir labas, jo tieši Latvijas sabiedriskais autobuss visās daļās piedāvā valstī finansiāli visi izdevīgākos nosacījumus. Par šīs firmas īpašniekiem neskaidrība ir lielāka. Oficiāli īpašnieks caur SIA B-bus un īrijā reģistrētu firmu ir ilgadējais valdes loceklis Vitālijs Komars, taču joprojām saskatāms saites ar bijušo patieso labuma guvēju Aleksandru Brandavu, kuru 2019. Gadā nab īslaicīgi aizturēja aizdomās par kukuļošanu. Brandavam joprojām krimināla procesā ir aizdomās turētā status apliecināja knab. Komars B-bus daļas ir ieķīlājis, un ķīles ņēmējs ir ar Brandavu saistīts Beļģijas pilsonis Marks Deigans. Informācija Beļģijas komerces reģistrā rāda, ka Deigans ir direktors iepriekšējā B-bus īpašniecē firmā B-International, un šī firma joprojām varētu būt Brandava kontrolē. Par to liecina Brandava tēva bijušās firmas B-nom sadalīšanas dokumenti, kurus kā tēva pārstāvis parakstīs Aleksandrs Brandavs, un kurus starp nododamo mantu minēts arī B-International kapitāla daļas. Brandavs uz telefonu zvaniem neatbildēja, arī Latvijas sabiedriskā autobusa oficiālais īpašnieks Vitālijs Komars intervijai pieejams nebija, jo atrodoties ārzemēs. Savukārt rakstiskās atbildēs saistības ar Brandavu, Deiganu, kā arī komerces ķīles mērķus, Komars neskaidroja. No platformas numur 14 atiet autobus Rīga Ķekava. Lai gan cena nav izšķirošs kritērijs, priekšroku pār konkurentiem tā var dot. Īpaši liels atrāviens ir Jelgavas un Dobeles maršrutos, kur Latvijas sabiedriskā autobusa piedāvātā cena ir par 16% lētāk nekā tuvākajam konkurentam. Un tas ir vēl viens aspekts, kas paprasa laiku, vērtējot papildus šos visus 55 piedāvājumus, jo iepirkuma komisija visos gadījumos, kur cena ir zemāka, tai skaitā arī sabiedriskam autobusam, pa katru pozīciju, lūdza sniegt precizējumu, informāciju, aprakstu, pamatojumu, kā tad jūs to nodrošināsiet par šādu cenu.
Latvijas televīzija iepriekš vēstījusi, ka Latvijas sabiedriskais autobus bija starp uzņēmumiem, kas taupīs uz šoferu algām. Daļa minimālās likmes maksāt kā prēmija, taču tagad direkcija to vairs nepieļaušot un ar uzņēmumiem panākt vienošanās no oktobra minimālo likmi maksāt kā pamatalgu. Direkcijas vadītājs sola uzmanību pievērst arī Liepājas autobusu parkam, kas pasažierus pieteicies pārvadāt vēl trīs maršruta daļās, kaut gan nav varējis tikt galā ar pienākumiem aizkrauklē un nogrē. Tajā mājas lapā Liepājas autobusu parks no jūlija sākot katru dienu posti. Atcelti reisi. Kopš 1. jūlija Liepājas autobusu parks nav izpildījis aptuveni 430 reisus. Godiņš norāda, ka līgumu ar Liepājas autobusu parku varētu laust tad, ja pārkāpumi turpināsies septembrī. No viņa teiktā izriet, ka arī gadījumā, ja līgums lausts netiks, konkurencē par atlikušajām maršruta daļām Liepājas autobusu parkam reisu neizpilda var traucēt. Nesaka, ka tas ir tāds lēmums ir, bet varbūt arī situācija, vienalga, tas būtu Liepāja vai kāds cits uzņēmums, kad iepirkuma komisija redzot, kā strādā uzņēmums, var uzskatīt, ka ir apdraudēta pakalpojuma nepārtrauktība un ka viņu resursi, menedžmenta resursi, varbūt ne finanšu resursi, mēs redzam, ka aprīkojums ir, autobus ir, bet menedžmenta resursi nav pietiekams, lai nodrošinātu vēl jaunu saistību uzņemšanos un izpildi. Liepājas autobusu parka vadītājs Leonīds Krongons tikmēr rakstiski atbildēja, ka faktiski uzņēmums pretendē uz vienu papildu maršruta daļu, jo tad būs sasniegts vienam pārvadātājam atļautais kilometru apjoms. Par rīcību līguma laušanas gadījumā uzņēmums nedomājot uzsvarot, ka procentuāli neizpildīto reisu skaits esot neliels.